Veids, kā labdarības organizācija palīdzēs MLV uzrunāt sabiedrību, cilvēkus iesaistīties, būt aktīviem un atbalstīt, ir fotostāstu veidošana. Fotostāsts 5 gadus mums palīdz veidot Latvijas labākie fotogrāfi. Es vēlos teikt lielu paldies vairāk kā 40 fotogrāfiem, kuri brīvprātīgi velta savu laiku, darbu un talantu, lai palīdzētu bērniem, kuriem ir veselības problēmas, sadzīves problēmas. Un tādējādi viņi ar savu darbu iedvesmo citus palīdzēt, atbalstīt un būt šiem bērniem tādiem pašiem kā mēs. Mans ieguldījums šajā ir fotogrāfija, ar kuras palīdzību tiek uzrunāta sabiedrība. Tādējādi konkrētu bērnu vai ģimenes vai bērnu nama ikdienu tiek atspoguļot fotogrāfijas un var sajust tās problēmas, ar kurām saskarās konkrēts bērns vai konkrēta ģimene. Mūsdienās, pat cik cilvēkiem ir ļoti maz laika, tad šī te fotogrāfija, kā zināms, ir visefektīvākais izteiksmes līdzeklis. Un bieži vien fotogrāfija var pateikt daudz vairāk nekā uzrakstītais. Un ar fotogrāfiju palīdzību tad mēs pastāstām to. Un, jā, es domāju, tas ir ļoti labi, ka cilvēki redz un varbūt spēja aizdomāties. Līdz ar to viņi ir gatavi nākt palīgā. Atradu kaut kur internetā, bija tas sludinājums, piedāvājums. Un tagad es redzēju, kā citi to fotogrāfu darīja. Man kās, ka jā, tas ir forši. Kā ka es arī gribētu tādā veidā palīdzēt. Fotoziņa aģentūras F64 viens no galvenajiem uzstādījumiem ir, ka katram ir jāievēro dzīvē no arī 10. Tiesa. Un aģentūra šo te uzstādījumu ļoti labi ievēro un mēģina to arī tā kā nodot saviem darbiniekiem, fotogrāfiem. Iesaistīties var ar jebko. Viss, kas tev ir, var dodot no sevis to visu, ko tu vari. Nu, es varu palīdzēt ar bildi, es varu aiziet, es varu mēģināt parādīt to stāstu, parādīt tiem cilvēkiem, ka tā bilde uzrunās viņu pēc tam. Tas gabals nenokritīs, ja tu ar savu darbu var palīdzēt. Nu, jebkā. Mēs daram kaut ko un cilvēki pēc tam to redz. Un fotogrāfija ir arī ļoti labs veids, kā parādīt un attaisnot notikumu, un tad arī ļoti daudz cilvēku to var redzēt. Un, ja mēs ieliekam to savu vārtavu, tad ir, protams, sajūta, ka mēs palīdzam, un ir sajūta, ka arī citi var palīdzēt redzot to. Es uzskatu, ka uzņēmums palīdz saskatīt kādu, kurš nerēgojas slēgt mūsu acu priekšā, un kurš varbūt ir nolīdzis kādā brīdī, kaut kur maliņā, bet no tā jau viņam palīdzību nevajag mazāk. Bērni ir tie, ko mums jāatbalsta visiem un jāpalīdz viņiem, cik mēs varam, neskatoties uz to, kādi ir šie bērni, vai viņi šajā brīdī ir veseli vai nē, bet viņi visi mums ir vajadzīgi. Man vienalga, kāds viņš ir, ja? Man, es jūtu viņam līdzi un es to izlieku tā kā fotogrāfijas, to, ko es jūtu. Ja? Tā kā, nu, droši vien, kad jo trākāks stāsts, jo labākas bildes būs, nu tā, nu, jo... Nu, tās aizskar ļoti dziļi, un es nevaru vienkārši tā kaut kā no malas fotografēt un nejūst līdzi. Nu, viņi ir savādāji. Protams, nu, tāpēc es saku, nu, kad redz tādas lietas, kas ir, nu, cilvēkiem nav paveicies, nu, dažādi aspekti dēļ, ka tas jebkuram var īstenībā notikt dzīvē, nedod Dievs tādas, nu, līkstas vai nelaimes, kā to var nosaukt. Un kad ir cilvēki gaužās par lietām, kas īstenībā ir mazsvarīgas bieži vien, salīdzinot ar tādām problēmām, kas ir šādiem cilvēkiem. Mēs atvedām tās mantas, tur zīmuri bija kaut kas vēl, un kad tu redzi to prieku, kāds ir no tādām parastām lietām, kas citiem, nu, ikdienā var dabūt, nu, aiziet uz veikalu nopirkt, bet, nu, dažiem tādas iespējas nav. Nu jā, tādos brīžos tad redz tās patiesās vērtības dzīvē, jā, ka mēs bieži vien satraucamies un pārdzīvojam pilnīgi par nevajadzīgiem sīkumiem un tā, un tā. Nu, tas tev tā drusiņa, nu, nostāda smadzenes īstajā vietā, varētu teikt. Fotogrāfam, tieksim, kaut kā ikdienā automātiski sanāk, nu, ka viņš visāk iet uz saimu, ministru kabinetu, uz kaut kādām, tur, es nezinu, klišejiskām preses konferencijām, un pēkšņi, kad tu viņu aizsūties uz Rēzeknes rajonu pie dzīviem cilvēkiem, kas smaida, lēkā, karājas pie bikšu stars, viņiem uzreiz, nu, kontrastē šausmīgi. Tā kontrastējošā vide tajā pasākumā ļoti bieži ir tas...
Un tas galvenais, ko viņi iegūst. Vai nezaudēt pozitīvu attieksmi dzīvē un vēl palīdzēt citiem, nebūt, neesot tādos apstākļos, nu, kā mēs lielākie, te, nezinu, pilsētnieki un vēl visi dzīvojam. Nu jā, ikdienā jau parasti ir tie skaisti un veselie, kas grib nofotografēties. Un tie nabadzīgākie nemaz netiek paši tādi. Saviem līdzekļiem to nevar izdarīt. Un tad, ja ir iespēja cilvēkam, mazam cilvēciņam radīt to prieku viņa ģimenē un uztaisīt to fotosesiju, arī tas ir labi. Un, teiksim, kamēr tā ar to tieši nav saskarsmes, tad arī nav tā izpratne, cik tas ir svarīgi, varbūt tās citreiz. Bet tā, kad tas regulāri notiek, vai ne, tad redz to apusēju lielo ieguldīto darbu, ja? Un ka tas palīdz cilvēkiem, kam tas tiešām ir nepieciešams, tas ir nu, ļoti patīkami. Nu, ja neuvieren, što я прямо так сильно помогаю. Если вы меня до сих пор просите, значит, есть какой-то от этого эффект. Ну и слава Богу. Потому что для любого фотографа главное даже не то, что сделать какие-то картинки, а главное, чтобы они кому-то были нужны. Viņiem visiem jau ir pieejams internets, tad viņi visi gaida tās bildes, un viņi saka, jā, kad tu atsūtīsi bildi, kad būs tā bilde. Tas taču ir, nu, tu saproti to, ka viņi tiešām gaida, ka viņi grib ielikt draugos. Viņi saka, paga, uzbildē man šitā vai uzbildē man šitā. Ar tādu domu es arī fotografēju, lai būtu pēc iespējas vairāk aktivitātes, un visu, lai, nu, lai visi būtu iesaistīti. Un lai pēc tam varētu dalīties. Un... Pagājuši, kad pie tieši video, kas man bija gan foto, gan video, kad tur arī citi jau bija kā aktieri un attiecīgi varēja iepauzēt, un tā sadarbība savstarpējā komunikācija tā kā ļoti lieliska un feina.